Sveicināti, draugi, kolēģi, kriptomānijā un šajā te video turpinot izglītoties par un ap DRIP projektu, platformu, produktu, tad runāsim un stāstīšu jums, rādīšu, kādā veidā tad strādā tā saucamā referālā jeb šo ieteicēju programma. Un uzreiz atkārtošu visiem, ja, ka šis pasākums nav obligāts, šī programma priekš jums, ja jūs esat veikuši savu depozītu, strādā absolūti pasīvi, taču tie, kas vēlas vairāk un ātrāk iegūt papildus ienākumu, varbūt straujāk audzēt savu depozītu, varbūt jums riska kapitāls ir nelielāks un jūs vēlaties dalīties. Varbūt jūs vienkārši vēlaties dalīties tieši tāpat kā es, ja iesaistot dažus no saviem radiniekiem šajā te projektā, un radinieki, kā es zinu, vienmēr ir tie skeptiskākie. Ja? Tad viss soli pa solim. Uzreiz jāsaka, ka DRIP Network, DRIP komanda, kas ar šī te visu strādā, ir ļoti gudri izdomājuši šo te referālo jau ieteikumu programmu, kas palīdz stimulēt kopējo tā kā, apjomu DRIP uzkrājumu priekš izmaksām. Protams, tas nav vienīgais ienākums, bet tas noteikti ir labi tā kā, padomāts un izdomāts. Plus otra lieta, ja, uz ko fokus ir tas, ka šī sistēma tā kā ir radīta ar domu neļaut cilvēkiem mahinēt un manipulēt ar šo te viedlīgumu tā kā kopu. Un tāpēc klausieties uzmanīgi visu soli pa solim pēc kārtas, lai jūs nekur nekļūdītos. Okay, pirms mēs sākam, tad runa iet par referālo ienākumu. Lai ieteikumu ienākumu, ja, tad jums ir nepieciešams atrast savu referālo saiti, un tā jums parādīsies tajā brīdī, kad jūs būsiet veikuši savu pirmo depozītu. Un tā parādīsies jums šeit augšā, kur rakstīts ir nokopēt referālo linku. Jūs varat nospiest to šeit un saglabāt kaut kur savos pierakstos, lai jums vienmēr viegli ir dalīties. Un atcerieties tajā brīdī, kad jūs reģistrējaties, ja jums atzīmēt šo te saucamo drauga adresi, buddy adresi šeit, ja, tad jūsu referālā saite faktiski arī satur jūsu maka adresi, šo te otro daļu. Ja, to jūs mierīgi varat nokopēt atsevišķi un kādām vienkārši manuāli to arī iedot. Tad divas tādas opcijas jums principā ir. Protams, pirmā viņš uzreiz atnāks uz vajadzīgo vietu, un otro manuāli aiziet uz drip.community, tad uzspiest uz facet un attiecīgi nonāk šeit. Bet tagad sākam visu pēc kārtas. Tātad, kā darbojās DRIP referālā programma, noskatieties visu līdz galam, lai jūs saprastu visas detaļas, jo detaļās šeit ir nozīme. Tad pirmā kārtām jums ir jābūt aktīvam DRIP kontam, un tam ir jābūt savienotam ar jūsu draugu buddy, kā viņš angliski saucās. Ja? Tātad šādā veidā jebkurš pie mums pievienojās šajā spēlē, un tā jābūt arī jums. Nākamais, tad tu vari uzaicināt citus draugus, radus paziņas pievienoties pelnīt DRIP, tad viņi to var darīt, ja? Kā es zinu, referālā programma un ieteikuma programma nav obligāta, jūs tāpat tām pelnīt jau 1% dienā līdz sasniedzīt 365%, bet referālā programma ir kā ekstra. Un tādā veidā jūs variet saņemt bonusus. Tātad kādus bonusus jūs varat saņemt facet, jeb maisītāja krāna spēlē, tad apakšā tur ir viedlīgums, un viedlīgums tevi atalgo ar divu veidu bonusiem. Pirmais bonus saucās tiešais referālais bonus, kuru tu saņem no tiem, kurus tu personīgi uzaicināji. Un šeit ir būtiski tāda lieta, ka tu saņemsi šo te bonusu vienu reizi, 10% apmērā no pirmā depozīta. Savukārt sākot ar otro depozītu, uzreiz ieslēgsies round robin, jeb rotējošais bonus. Tātad šajā gadījumā ir svarīgi izskaidrot cilvēkam, ja viņš, piemēram, grib sākt ar 10 dripiem uzreiz vai ar 100 dripiem uzreiz, ja jūs vēlaties šo bonusu vienu lielāku, tad attiecīgi pirmais depozīts ir ļoti svarīgs, jo nākamais depozīts ieslēdz šo te round robin rotējošo bonusu, par ko es izstāstīšu un parādīšu piemēram mazliet arī vēlāk šajā video, lai jūs saprastu, kā tas darbojas. Okay? Tātad šī ir tāda maza nianse, kas ir tikai jāņem vērā. Nākamā svarīgā lieta, tātad par otro bonusu ir skaidrs round robin, pastāstīšu vēlāk. Nākamā svarīgā lieta ir tā, kad bonusi tiek pievienoti jeb šo ieskaitīt pat tiešo tavā depozītā. Un šī ir būtiski tāda lieta, ja, ko uzreiz jūs saprastat, šis ir jūsu depozīts. Un visi bonusi, kas ienāk šeit viņi summēsies tādā veidā palielinot jūsu personīgo depozītu attiecīgi par to summu, ja, un palielinot tātad maksimālo summu, ko jūs varat saņemt. Ja, kas ir ļoti labi, tādā veidā šajā programmā šie autori, kas ir veidojuši šo te visu ekosistēmu DRIP, ja, ir paredzējuši un iestrādājuši visāda veida interesantas teiksim, detaļas, kas palīdz šim te visam strādāt ilgtermiņā, jau šo gadiem, kā viņi ir paredzējuši uz priekšu. Ja.
Lai netiktu izsmelts. Jo daudzās citās programmās, kur viņi paši arī bija pētījuši un piedalījušies, ja, tātad šie depozīti tiek maksāti uzreiz uz matiem un daudzās pakāpēs un tādā veidā, protams, izsmeļ šos te saucamos kontraktus un pat būvējot papildus ekosistēmu, tie nespēja nodrošināt vajadzīgo ienākumu. Ja, kā jūs zinat, Drip Networkā ir daudz dažādas sadaļas, ja, kas palīdz nodrošināt šo te pasīvo ienākumu daļu, neatkarīgi no tā, pat arī vai jauns kapitāls ieplūst vai neieplūst šajā te pasākumā. Tāpēc tas ir, protams, interesanti. Pētiet, izziniet un jūs zināsiet vairāk. Labi, atgriežamies pie tēmas. Tātad bonus tiek pievienots patiešo tavā makā iepšu depozītā. Tev tavā makā MetaMask savukārt ir jātur bēr 34P tokens. Un šī ir vēl viena tāda nianse, ja, kas atkal dod mazliet tādas tā kā ekskluzīvas tiesības tiem, kuri tātad veido šo te uzaicinājumu programmu, ja, kad jums ir kaut kādi, teiksim, tie saucamie likvīdi aseti, latviešu valodā assets, kaut kāda kapitāla daļa, kas atrodas jūsu rīcībā, ja, kad jūs nopietni pieiet šai te lietai, ja, un par tiem bēr 34P tokeniem vai brīt, kā viņus sauc, arī mazliet tālāk video parādīšu arī, kā viņus iegādāties, kur viņi jātur un viss pēc kārts. Un šeit vēl vien tāda detaļa ir jābūt pozitīvai tīrā atlikuma depozīta vērtībai. Tātad jūsu depozīts plus jūsu reinvests, plus tie saucamie airdropi, un kas ir airdropi, tātad šeit apakšā jūsu sadaļā jūs varat ieiet, ja šeit apskatīties, piemēram, jūs varat šeit apskatīties tātad, un nosūtīt patiešo, teiksim, drip kādiem no saviem komandas tā kā, dalībniekiem. Ja? Un mēs šo te liksim, protams, lietā izspēlējot dažādas motivējošas loterijas vai vēl to kaut ko. Ja? Tātad šeit mēs varam redzēt visu kādā veidā, kas kur kādā veidā strādā. Ja, mēs varam redzēt, cik dziļumi ir kādas adreses tajos dziļumos, cik katram ir depozīts vai tā. Protams, kā vienmēr šeit viss ir kodā, mēs nezinām precīzi cilvēks, mums tas nav jāzina. Šajā gadījumā jūs vienmēr varat šeit nākt un paspēlēties un tā kā likt šo te lietā, ja jūs gribat atalgot kādu no saviem dalībniekiem vai jūs gribat motivēt kaut kādā veidā savu grupu augt ātrāk, ja, tad jūs varat to saucamos airdropus, teiksim, kā saka, pa gaisu aizmest viņiem extra drip, kurš nonāks viņiem tieši tāpat kā iepriekš runāts tieši viņu depozītā, ja, un atkal palielinās visu šo te procesu, palielinās cilvēku ienākumus un tā tālāk, ja šī ir laba lieta. Tas ir tas saucamais airdrops, ja, šobrīd visdrīzāk varbūt tas daudziem ir svešs, bet nestrausties, mēs pie tā pieķersimies, tā kā tādas opcijas jums arī šeit ir un to jūs varat arī darīt. Tātad šim te jābūt pozitīvam. Tātad depozīts plus airdrops plus reinvests un mīnus izņemtais. 99% gadījumu nevienam pat nav jāskaita līdz, tātad jūsu izņemtais plus šie te airdropi plus depozīts, ja, tātad sasumējoties, tam ir jābūt mazākam nekā šeit maksimālajai payoutam, ja, bet tā kā es teicu, 99% gadījumu nevajag par to vispār domāt, tas uz jums tā kā faktiski varētu ilgi vēl neatiekties, jo jums ir jābūt ļoti superaktīvam, tā kā, nu, ultra aktīvam ar milzīgu komandu un daudz kaut kas, ja, daudz jāņem ārā un daudz jāliek apakaļ, tā kā tādā veidā, tā kā tam var nepiesūt, vienkārši, lai jūs zināt, ka tāds noteikums arī ir, nu, tā kā tas. Un jautājums ir, protams, cik tad ir referālais bonus un cik tad jūs saņemsiet. Ja, tātad pirmkārtām jāatceras, referālais bonus ir 10% no depozīta pēc nodokļa nomaksas, un es parādīšu piemēru zemā. Un tātad otra lieta ir, tas tiek maksāts no jauniem depozītiem un no katra reinvesta iepšu saucamā hydrate. Ja, tā kā cilvēki ienāk šeit, kad viņi spiež šo te hydrate pogu, tātad tas ir saucamais reinvests, ja, tad viņi pat aiznoliek šeit pa virsu, un depozīti, tad, kad cilvēks ienāk šeit un spiež jaunu depozītu, viņš ir ienācis samainījis BNB pret drip un nāk un veic depozītu. Ja, šis ir tā kā būtiski, un atceraties par to nosacījumu par pirmo depozītu un tālāk. Okay? Sākot ar otro depozītu, un tas vēlreiz atkārtojas, tiek ieslēgts round robin, jeb rotējošais bonus, un šis rotējošais bonus attiecās arī uz visiem tātad šiem te hydrate, jeb šo reinvestiem. Ja? Un tas īstenībā ir ļoti labi, jo lielāka komanda jums ir, jo dziļāk līmenī šī komanda jums tikai attīstās, jo lielāks potenciāls jums ir papildus saņemt arī šos te bonus no komandas par darbu, ko jūs darat. Ja? Un tas, protams, attiec uz aktīviem, ļoti aktīviem cilvēkiem. Savukārt tiem, kas ir mazāk aktīvi, tad jums tas ir papildus ienākums no šīs te rotējošās kārtības, kas notiek. Tātad depozīti piemērs. Tad iedomāsimies, ka kāds grib veikt pirmo depozītu, 10 drip, un pēc šī te depozīta tātad veikšanas 10%, kā jūs zinat, aiziet saucamajā tā kā nodevājušu kopējā katlā, tātad viņu profilā parādās 9 ieguldītie dripi, un no tiem 9 dripiem, tātad tas ir pēc nodokļa nomaksas 10% bonus aiziet jums, un šis bonus aiziet tieši tāpatā jūsu tā kā depozīti, pievienojas jūsu depozītā, palielinot jūsu kopējo depozītu un jūsu kopējo izmaksu vai ienākumu, kā varētu teikt. Ja, tas ir tā kā depozīta piemērs. Šis cipars varbūt nevienmēr būs apakš, viņš varbūt dažāds, ja, bet tieši tā kā viņš būs, tas aprēķins būs no šīta saucamā cipra. Nākamā lieta, kas attiecas uz reinvestīcijām, jau šo hydrate, tātad piemērs,
ja kāds veic reinvestīciju, piemēram, viņš sakrājas 10 drip, un grib veikt vienkārši šo vienu reinvestīciju. Tad pēc 5% nodevs, un jūs zināt, ka uz reinvestīciju ir mazāka nodeva, tas ir izdevīgāks pasākums nekā ielikt un izņemt. Tad viņa depozītā tiks pievienots papildus 9,5 drip, un tātad no šiem 9,5 drip jūs saņemsiet 5% bonus, kas ir 0,475. Un atceraties, drip un tie arī nonāks jūsu, tā kā, nonāks jūsu kopējā depozītā. Un pats svarīgais saprast, ka to jūs saņemsiet no pirmā reinvesta, un pēc tam attiecīgi pēc šī te rotējošā principa, kad nākamreiz būs jūsu kārta. Ja? Tāpēc ir svarīgi saprast, kāds tālāk strādā, un ko nozīmē tad līmeņi, un ko nozīmē šis brief tokens, un kādā veidā tad round robin strādā. Nākamā svarīgā lieta, kas mums ir jāsaprot, ir tas, kad, ko nozīmē dziļuma, ja šo līmeņi zem jums. Tad, kad jūs uzaicinat kādu cilvēku, tas cilvēks atrodas tad, jūsu pirmajā līmenī. Tad, kad šis cilvēks kādu uzaicina izmantojot savu referālu saiti, tas nākamais atradīsies jums otrajā līmenī. Un tā, līdz pat 15. līmenim jums ir iespēja saņemt tātad, papildus bonusus no attiecīgā spēlētāja darbībā. Ja? Bet labā ziņa ir tā, kad šī programma paredz tikai vienu bonusu vienam dalībniekam, kad kāds ir veicis aktīvu darbību. Un lai jūs saprast, kāds darbojas, tad jūs varīšu saprast. Bet pirms tam, lai jūs vispār saņemtu jebkādus bonusus, atceraties, pirms tam minēju, jums jūsu makā ir jātur, un tas ir jūsu metamaskā, ir vienkārši jātur, saucamie BR34P, iepšu BRIP tokeni. Tad tos var iegādāties tieši tāpatām Pancake Swap. Pirmajā versijā, ja un es to parādīšu tālāk, tad noskatīt līdz beigām, lai tu saprastu, kā tas ir jādara, ja tiem vienkārši tur ir jāatrodās. Okay? Tātad jūsu makā ir jābūt attiecīgajiem skaitām, brīp tokeniem, lai saņemtu bonusus, kad jūs uzaicināties spēlētāji veids depozītus un vai veids reinvestus iepšu hidre. Ja? Tātad, ja jums šo ten tokenu nav, nekad un nekādas bonusus jūs vispār nesaņemsiet ne no vienu dzīvo. Tas jums ir jāsaprot. Nu, un te lai nav pārpratums, tātad visi cilvēki, ko jūs uzaicināt, tad tie atrodas jūsu pirmajā līmenī, ja? Un ja jūs gribat saņemt no šiem cilvēkiem jebkādus bonusus, ja, tad jums jūsu makā ir jābūt tikai diviem šiem te brief tokeniem. Ja, un tos brief tokens, kur tos var redzēt, tad jūs ejat šeit makā, uzspied šeit uz metamaskijā un vēlāk jums parādīšu, kur un kādā veidā viņus var nopirkt. Ja. Tad šeit jāsatiem jūs varat redzēt, ja lūk, man makā ir 6,142 brief šie te tokeni. Ja. Un jūs prasīsiet, kāpēc tik maz? Tāpēc, ka iemesls ir ļoti vienkārši. Tad šajā programmā izdevīgākais variants, kādā veidot šo programmu, un kā jūs jau varbūt jūs pamanījāt, ir veidot to pēc iespējas platāk, tātad aicināt pēc iespējas vairāk cilvēkus tieši savā pirmajā līmenī. Ja, un viena lieta, ko šajā programmā gudri ir iestrādājuši šie tie būvētāji, ir tas, ka lai cilvēki neizmantotu savu referālo saiti un neveidot personīgos kontus vēl zem sevi. Jo atcerieties, katrā kontā, no katra dziļuma, ko jūs gribēsiet saņemt, jums būs nepieciešams turēt katrā šajā makā šos te brief tokens. Un šie brief tokeni šajā brīdī, kad es ierakstu, maksā apmēram $40 gabalā. Ja, tāpēc vienkārši turēt viņus ārkārtīgi rizikīgi, jūs vienmēr viņus varēsiet arī pārdot, ja par to neuztraucaties, bet tā ir tā doma. Ja jūs gribat tā, tad atvērt vairāk uz dziļumus, tad attiecīgi jums būs nepieciešams vairāk šo te brief tokenu. Piemēram, otrajā līmenī, lai jūs saņemtu no otrā līmeņa, teiksim, spēlētājiem šos te bonusus pēc rotācijas kārtības, teiksim, kā strādā round robin, ja, tad attiecīgi jums būs nepieciešams 3 šie te brief tokeni. Ja, nevis 2 plus 3, bet 3. Un kā jūs redzat, man ir 6, kas nozīmē, nu, mazliet vairāk nekā 5, tad es esmu dotajā brīdī atvērs tikai pirmos 3 dziļumus. Ja, patiesībā pēc tā, ko es esmu izpētījis un skatījies, ja, es droši vien, kad vairāk pa 5. 6. dziļumu netaisos arī atvērt, jo tāpatām, ja spēlētājs spēlē godprātīgi un veido šo sistēmu pēc iespējas uz ilgtermiņu un apzinīgāk, ja, tad tāpatām jūs tāpatām labi notalmīsiet, attiecīgi, ja jūs veidosiet šādu komandu. Bet tas ir pēc jūsu ieskatiem, kā jūs gribat. Okay? Tad skatieties video līdz beigām, lai nekļūdīgi iegādētos šos te BRP, iepšu BRIP tokens un nepalaistu garām savus bonusus. Ja, tā ir tā kā būtiski tāda sadarba. Bonus ir ļoti labi, kā jūs redzat. Ja, ļoti izdevīgi, palielina jūsu depozīti, tie palielina kopējo izmaksu, ja, un sevišķi jūs esat sācis ar nelielu tokenu daudzumu, ja jums ir mums ierobežots riska kapitāls, ar ko startēt, ja, tad bonus programma ir noteikti domāta jums, lai jūs varētu uzģenerēt savu papildus ienākumu, un sevišķi, ja drip cena turpina strauji augt, ja. Tas jums nāks tikai par labu šo izmantot. Tad tu saņem 10% bonusu no katra tevis uzaicinātā cilvēka pirmā depozīta, tas ir tā kā vienmēr, ja, atcerieties, ko es jau minēju, ja, un tad 10% no nākamā depozīta, ja šis cilvēks tādus veids round robin iepšo rotācijas kārtībā, kad ir pienākusi tava kārta. Ja, un par to es uzstāstīšu mazliet priekš, kā šis round robin strādā. Ja, un vēl ir papildus 5% bonus, tātad šis te round robin bonus, kas attiecas tieši uz reinvestīcijām, ko tu saņem
tieši tāpat kā jau es minēju, rotācijas kārtībā, kad ir pienākusi tava kārta. Tas nozīmē, ka mums vienkārši apskatās, ko šis round robin nozīmē. Tad ejam uz priekšu. Šeit ir vienkārši viens piemērs. Ja, un es šeit uzzīmēju tieši tā līdz tam 5. līmenim, ja es varu zīmēt līdz 15. līmenim, bet to princips jums izstāstīšu, lai jūs saprastu. Tad pieņemsim, ka šis ir tikai pats sākums un ka, protams, projekta veidotāja maksas ir pats tikai augšējais, ja viņi tieši tāpat kā mēs ir dalībnieki šajā te projektā, viņiem nepienāks nekāda cita papildu bonusa izņemot tā kādā veidā šī programma ir ieprogrammēta. Ja, un tad visi cilvēki, ko viņi uzaicina pirmajā līmenī, skatās viņu pirmajā līmenī cilvēki, ja, un attiecīgi pēc iepriekšā minētā, lai saņemtu bonusu no šī līmeņa cilvēkiem, viņiem makā būtu jābūt diviem šiem te brīdi tokeniem. Attiecīgi, ja tie kādus uzaicina, tad ir projekta veidotāja otrais līmenis, un ja tie tad trešais līmenis, ceturtais, piektais līmenis un tā tālāk. Pieņemsim, ja, ka kāds piektā līmeņa cilvēks ir veicis savu pirmo depozītu, attiecīgi šos 10 dripu, kā mēs pirms tam piemēram apskatījām. Ja, tad tas bonusu šajā gadījumā saņems viena persona, un to saņems ceturtā līmenī esošā cilvēka, esošā cilvēks. Ja, un kurš šis bonus aizies, tas ir viņa depozītā. Ja? Savukārt, ja piektā līmeņa cilvēks veiks otro depozītu, tad iestājās šis atsumās, rotācijas bonus sistēma, un pie otrā bonus tad tiks atalgots nākamais saucamais aplēns, viņš ieteicējis, tad no, pie otrā bonusa šis 10% bonus aizies jau trešā līmeņa cilvēkam. Ja vēl šis piektā līmeņa cilvēks veiks, teiksim, trešo bonus, tas aizies otrajam līmenim, un kamēr sasniegs projekta veidotājs. Un tad rotācijas kārtībā nonāks atpakaļ pie 4., 3., 2., 1. Tā strādā round robin. Un tieši tas pats nozīmē uz šo te reinvestīciju, jeb šo hidrēšanu. Ja piektā līmeņa cilvēks veiks šo te hidrēšanu, tad pirmais šis te bonus 5% apmērā aizies 4. Līmeņa cilvēkam, un nākamajā dienā, ja viņš to veic reiz 24 stundās, tas aizies trešā līmeņa cilvēkam, nākamā reize otrā līmeņa cilvēkam, tā. Ja gadījumā mēs apskatāmies iepriekšējo slaidu apakaļ, tātad šis process rotē 15 līmeņus uz augšu, un kas jums ir jāņem vērā, protams, ja kādam starpā nav šie te brīp tokeni, ja, tad vienkārši attiecīgi šis, tas līmenis tiek izlaists un aiziet nākamajam. Ja, un tādā veidā šī rotācija notiek vienkārši. Tātad nosacīt, pirmsim, ja jūs atrodaties, teiksim, otrajā līmenī, un jums ir tikai 3 brīp tokeni jūsu tā kā makā, tad jūs saņemsiet bonus no sava pirmā un otrā līmeņa, kas šajā gadījumā būtu 3. un 4. Un es ceru, ka es nejaucu galvu jums. Ja. Tātad divi līmeņi zem jums, savukārt no piektā līmeņa cilvēki, kad viņi veiks depozītus vai reinvestus, ja, jūs jau attiecīgi nesaņemsiet, ja, jo jums nav pietiekami daudz šo te brīvu tokenu. Es ceru, ka tas ir tikai pietiekami skaidrs. Nu, un vēl viena forša lieta, kas jums ir tikai jāsaprot, un kāpēc, piemēram, ir izdevīgi reģistrēties zem cilvēka, kuram ir jau komanda, tas nozīmē, ka ja jūs reģistrēties patiešo zem tā saucamā komandas maka, kur komandas maks ir tāds, kur katram spēlētājam ir 5 vai vairāk tiešie uzaicinātie. Piemēram, kā manējais. Okay? Šajā gadījumā brīdī, kad kāds veic hydrate, tad ir šo reinvest, ja, šie te 5%, kas tā kā, aizietu komisijā, es nezinu, ne komisijā, bet kas nonāktu šī te maka spēlētājam, sadalās tā. Paņemsim, ka 5% ir viens vesels, ja, no tiem 5% tad gais 7,5. Tātad saņem šis te komandas maks, savukārt 2,5 automātiski tiktu airdropoti, ja šo atmesti atpakaļ tātam šim cilvēkam, kurš ir veicis šo te hydrate funkciju. Ja, un tas pats noteikti, ja jūs, piemēram, spiežat hydrate un neatkarīgi no tā, kaut kur 15 līmeņus uz augšu kādam ir šis te komandas maks, tieši tas pats notiks tajā brīdī, kad šī hydrate funkcija tiks nospiesta un bonus trāpīs komandas makā. Ja, tā ir tāda fēna lieta vēl viena. Ja. Nosīt atkal no viens puses jums liktos vēl, kāpēc man vajag tādu komandas maku, ja? Bet atceraties, ka jo vairāk cilvēkiem jūs tā kā spējat tā kā parādīt, palīdzēt, nopelnīt, ja? Un šajā gadījumā tā kā vēl dod mazliet, sanāk, ka jūs dodat arī mazliet mazu cashbacku, ja? No tā, tad visi šeit ir ieguvēji, ja? Un jo vairāk cilvēki nopelna vairāk, jūs zinat, kas parasti notiek, jo vairāk cilvēki ir priecīgāki, okay? Un tieši tāds šis arī strādā. Tā kā, jā, tā ir tāda vēl viena fēna iestrāde. Nu, tik daudz par visiem šiem te procesiem, kā tas ir tagad, kā tas ir darbojās, kā šie bonusi darbojās. Ceru, ka izstāstīju pietiekami detalizēti un skaidri, ja nē, tad noklausieties vēlreiz, bet tagad iesim un nopirksim šos te BRIP VR34P tokenus, lai jūs zinu precīzi soli pa solim, kāds jādara. Un atkal skatieties līdzi, uzmanīgi, lai nenokļūjoties, kur kas kā ir jādara. Pēc tā visa, šo te visu jūs varat arī izlasīt angļu valodā, ja šeit augšā, kad jūs uznākat, šeit ir tāda sadaļa white paper, jūs tā jūs uzspiežat un visas sadaļas, ko es jums stāstīju par šo te projektu, ja, ir aprakstīta šeit šajā te dokumentā. Ja. Un jūs, protams, varat, ja jums nav slingums, jūs varat, teiksim, nokopēt šīs te sadaļas, ielikt Google tulkā un apskatīties, kāds ir jums tā kā
respektīvi, izlasīt un iztulkot, kā valdā jums vajag. Un šeit ir tieši tas apraksts, ko es tikko jums stāstīju par referālo programmu. Ja? Un neaizmirstiet, tad brīp tokeni ir vajadzīgi. Nu, lūk, un tagad es jums panādīšu, kā tad tikt pie šiem brīp tokeniem. Dodajā brīdī viņi uztaisīšu diezgan vienkārši. Tad jums ir savienots jūsu maks, tad jums ir atvērts jūsu profils, kas jums ir jāizdara. Tad jums ir nepieciešams makā attiecīgi kaut kāds, nu, nezinu, BNB monēta, ja, par ko jūs pirksiet. Bet šī te monēta tad ir nopērkama tieši tāpatām arī kā DRIP Pancake Swap biržā. Un tad jūs spiežat šeit uz Buy DRIP, jums atvērsies tātad Pancake Swap birža. Un tas ir vislabākais veids, kā arī nenokļūdīties, ja, jo šeit skatieties, kas rakstīs. Tad jums parādīsies šāds te uzraksts, pievērš tam uzmanību. Ja. Jums parādīsies uzraksts, kad dotajā brīdī tiek izmantota šīs te biržas otrā versija. Ja. Un šeit rakstīts, iet uz otro versiju. Tas ir tas, kas mums nav jādara. Ja. Jums ir jāieklikšķin šajā te lodziņā. Un jāpasaka, ka jūs gribat doties uz pirmo versiju, ja, jo šī te monēta atrodas PancakeSwap biržas pirmajā versijā. Un tad mēs spiežam tik akceptēt, un bez tam tad jums atvērsies šāds te loks, kurš principā jums atkal vienmēr brīdina, kad BEP20 tokens, ja kurš var uztaisīts, un jūs tad lai neuzķerties uz krātniekiem. Tāpēc vieglākais veids, ko es izrītu, jums būs nepieciešams tātad pievienot šo te BR34P, šo BRIP tokenu savā metamaskā. Un kā to izrīt visvieglāk, tātad skatieties, ko es daru. Pirma, principā, šeit jūs varat uzklikšanāt uz šīs te saucamās adreses, tad jūs nekļūdīgi varēsiet uzreiz pārbaudīt šo te BRIP34 tokena adresi Binance DSS scan. Ja, un kā redzat, tātad maksimālais apjoms šim te monētām ir 85 678, un kad apmēram 15 tūkstoši monētas ir tikai palikušas apgrozījumā, ja, tas nozīmē, ka cilvēki viņus tur cena atkal var kāpt, ja, un drīz vien viņus varbūt tur kā nepieejams, kā redzat šeit ik pa laikam notiek kaut kādas darbības, bet tātad adrese, kas jums ir nepieciešama, ir šī te, sākās ar 0XA un beidzās ar 8523, ja, jūs viņu nokopējat, šeit ir uzspiest uz šīs te pogas nokopēt, un tad principā jums ir jāiet uz savu metamasku un manuāli viņu tur varat pievienot, ja, tādā veidā. Nolūk, un kādā veidā mēs to darām, es izmantošu vienkārši savu demo metamasku maku, lai jums to nodemonstrētu, jūs nākat šeit, jūs spiežat uz savu metamasku, ja. Tad jūs ejat šeit, kur ir sadaļa assets, ja, šeit, kur ir asseti, un šeit apšā attiecībā, kādā valdā jums ir rakstīts, šeit ir import tokens, jūs spiežat šeit, ja, un jums jāielīmē nu pat nokopētā adrese šeit šajā vietā. Nu lūk, un tagad, ja viss būs pareizi, tad jums šeit parādīsies uzraksts BRIP, ja, BRIP, decimāla daļas, un jūs spiedīsiet uz zilās pogas pievienot custom token. Tātad pievienojam šo tokenu, tātad vēlreiz viņš pārbauda, vai tas ir īstais, apskaties, ja, un tad spiežat zilo pogu import token, ja. Dotajā brīdī es to nedarīšu, jo man jau attiecīgajā makā tas ir ievilkts, ja, bet jums vajadzēs uzspiest import, un tad viņš jums parādīsies sadaļā, kas ir šeit pie visiem pārējiem asetiem, kuri jau mums ir, ja, un es jums rādīju, ka man jau tereku viņi šeit atrodas, ja, tā kā šādā veidā. Un viņi tur vienkārši stāv, jūs viņus jebkurā brīdī pēc tam varat pankeiks apatkācīgi pārdot atpakaļ un saņemt savu naudu, ja. Tā kā tā ir tas svarīga lieta. Tad, kad jūs to esat izdarījuši, tad jūs spiedīsiet šeit uz šī te krustiņa I understand, šīs te vietas I understand, es piekrītu un spiedīsiet continue, ja. Un tagad lūk jums šeit vajadzētu lejā parādīties, kad jums ir brīd 34, gadījumā, ja nav, gadījumā nav, tad jūs spiedīsiet šeit un rakstīsiet tātad šo te BR34P, jūs izvēlēsieties un jūs ielīmēsiet šo te adresi. Ah, jā, jūs šo te adresi varat ielīmēt šo te pašu adresi arī šeit, un kā redzat, tad lūk, rekurē šeit ir found, ja, un tad jūs viņu varat šeit izvēlēties, ja, tātad čink, ielēsieties, piemēram, kas jums būs, tur teiksim BNB, un izvēlieties, cik lielu jūs gribēsiet. Un atcerieties, kad PancakeSwap kā birža, viņi tātad ņem savu komisiju, kas apmēram 2% apmērā, līdz to, ja jūs gribat nopirkt tikai divus šos te tokens vai trīs šos te tokens, attiecībā jūs izvēlieties, cik daudz dziļumus jūs uzreiz gribat atvērt, ja? Tātad manā gadījumā es esmu atvērts 3, 5 šie te tokeni, ja, ir iegādāti, ja, attiecīgi jūs šeit ierakstīsiet, tātad, piemēram, jūs gribat divus, bet jūs zināt, ka jums būs jāsmaksā 2%, tātad komisija, ja jūs ieliksiet, piemēram, 2,2, nu, teiksim, drošības pēc, un tas jums šodien izmaksās tātad 0,17 BNB. Ja, tas būtu tas, kas jādara. Un tad, ko jūs spiežat šeit uz swap, attiecīgi, tātad viss izies atkal caur jūsu metamask maku, lai nav gari jārunā, es nopirkšu vienu vienkārši, lai parādītu, tātad šeit hop swap, tātad jā, tātad BNB uz BRP, ja, mēs spiežam confirm, apstiprināt, tātad es iet caur maku. Ja, pārliecinieties, ka makā vienmēr ir neliela ekstra summa komisija, kas ir zem dolāru šobrīd, spiežam confirm,
Un viss tagad tajā brīdī mums vienkārši tagad, kad transakcija ir aizgājusi un notikusi. Ja, un tad, kad tas būs noticis, ja, kā jūs zināt, tad mums parādīsies MetaMask mūsu monēta. MetaMask apvienošu, tad lūk, redzēju, ka transakcija ir notikusi, ejam šeit uz asetiem. Un kā redzat, man ir 6,1, mēs tikai vienu nopirkām tā kā mazliet vairāk. Nu lūk, tieši tā, tas ir vajadzīgi. Un visu viņš šeit glabājās. Un tagad sistēma, tad brīdī, kad jūs, un atceraties, ka esat tieši tajā makā, kur jūs lietojat tad, savam tā kā drip šim te profilam. Ja, kad jūs savienojat šo profilu šeit augšā, ja, kad jūs viņu savienojat, ja, MetaMask, tad attiecīgi, protams, programma smart contracts viedlīgums nolasa to, ka jums ir šīs te monētas un jūs kvalificējat, tad saņem šīs te, saņem šos te bonus. Nu lūk, varbūt iznāca mazliet garāk nekā tas vajadzīgs, bet solim parādīties. Un pats svarīgākais, tad, ja, lai jūs varētu dalīties, jums ir nepieciešams jūsu referālā saite, kur ir atrodama šeit. Jūsu referālā saite ir atrodama šeit augšā, jūs viņu varat nokopēt no šejienes, ja, un tādā veidā jūs viņu varat pārsūtīt, vai atcerieties tajā brīdī, kad manuāli kāds ieiet, piemēram, drip community, atnāk šeit uz drip.community, tad atnāk šeit uz facet, ja, viņam būs jāielīmē šeit jūsu tātad referālā saite. Nu, šajā gadījumā paskatīsimies, vai mums izdosies, atvērsim inkognito logu, ielīmēsim, tad šajā gadījumā es ielīmēju savu adresi, ja, nu, lūk, atveram vaļā. Protams, šobrīd man vajadzētu savienot tad ar savu MetaMask maku, kurš man šeit nav, ja? Bet jūs redzat, tad šeit ir tukšs lauks. Un tas, ko jūs gribat izdarīt, tad jums ir nepieciešams tad šis te, kur ir body detected, šajā gadījumā nolasīs automātiski manu adresi, ja? Un attiecīgi, ja šī adrese nav, tad vienkārši otrs variants ir iekopēt ar roku šo te un ielīmēt un apstiprināt, nu šeit rakstīt update, ja? Update, viņš savienojas ar maku un apstiprinās, un tas tā darbība. Bet tas bija pie reģistrācijas, mēs jau to izskatījām, okay? Nu, lūk, tāda mazas nianses ir šeit referālajā programmā. Programma ir forša, labi maksā, protams, tiem, kas grib vairāk. Mēs turpināsim risināt un izglītoties par šiem te drip network, kas tas viss kopā ir un ko viņi vēl piedāvā un kā viņi turpinās augt un nodrošināt tātad šo te papildus ienākumus šajā te spēlē, ja, kas ir facet spēle, maisītāja krāns latviski, ja, tā kā viss šeit ir ar ūdeni un pilēm un tā tālāk. Tā kā vēl jums panākumus, šis bija tā kā oficiālais video par to, kā reģistrēties, bet nu, došiņ kaut kādā ātrajā versijā es kaut kad vēl un kaut ko citu pieskaršos. Lai veicās! Ja...